ticēsiet? Dienu. Līdz lietas esmu Rīgā, bet ir ļoti priecīga ziņa. Ir atkal piedzimis jauns Latvijas pilsonis. Apsveicu Baibiņu ar klāvu, ar dēliņu Viesturu piedzimšanu. Ir atkal viens Lolens. Dzims šogad bērni, paldies Dievam, rodas bērni, un viņi arī būs. Bet viņus nevar prognozēt. Viņiem ir jādzimst un jārodas mīlestībā. Un arī laulībā, protams. Jā, ir augusts. Augusts, septembris agrāk bija kāzu laiks. Mums viss aug. Mums tā aug. Mums ir tik zaļš, ka tie džungļi nestāv klāt. Kas būs? Čaklākiem jākļūst. Labestīgākiem. Un lai katrs bērniņš, kas ienāk šai pasaulē, mūsu zemītē, justos ļoti, ļoti laimīgs un ļoti vesels. Un ja par veselību runāsim jau ar maziem bērniem, tad nevajadzēs to naudu. Ne jau naudu vajag, lai būtu veselība, bet prātu un sirdi vajag. Nevajag pārēsties, vajag kustēties. Un latvietis ir dzimis, lai strādā. Jo tas prieks par padarīto darbu ir ļoti svarīgs. Protams, ka to prieku bojā. Un tie prieki ir bojāti jau 25 gadus tie uzņēmēji, kas paši gan grib to naudiņu tērēt, bet cilvēkiem par godīgi padarīt darbu negrib samaksāt tik, cik tas cilvēks ir pelnījis. Viņam taču jāiztiek ar minimālo. Es taču varu aizbraukt uz Karību salām. Nē, nevaru. Arī tā ir zakšana. Arī tā ir zakšana. Un ir pats grib, bet arī otrs ir jānovērtē. Un ne tikai ar naudu, arī ar labu vārdu. Un šis ir mirklis, kad viss nāk atpakaļ. Es nevienu nebiedēju, bet jūs tak redzat, ka nāk atpakaļ. Un ar pļāpāšanu neko vairs nevarēs izdarīt. Pietiek pļāpāt, uzlocīsim rokas, sāksim darīt. Ar prātu, ar gudrību, kur piemīt mūsu tautai. Katru dienu pie manis brauc ļoti daudz vīriešu. Man prieks, jo mēs tiešām vispirms esam cilvēki, un kā cilvēki viss vienādi. Tikai vai mēs tā izturamies viens pret otru, it kā mēs būtu vienādi, vai mēs mākam cienīt viens otru, nemākam gan. Un nav svarīgi, kā cilvēkam ir ādas krāsa vai asiņu sajaukuma. Tas arī nav svarīgi. Un arī šeit mums ir tādi cilvēki. Bet ko nu vajadzētu? Mācīties no labiem piemēriem. Nevis, šausmas, kā viņš dara. Kas tev padara, kā viņš dara? Tu to neatbildi par to. Bet skaties uz tiem, kuri dara visu ar prieku, kur māk smaidīt, kur māk priecāties un kur māk smieties. Smieties, cits pat neprot smieties. Un tad, kad mēs varam par sevi pasmieties, mēs drīkstam kādreiz ar pa citiem, jo latviešiem klibo humorizot. Viņi pārāk ātri apvainojās un aizvainojās. Nu pietiek, nu taču pietiek. Mēs esam samaksājuši savus karmiskos parādus. Nu jau mēs varam iztaisnot muguru un pacelt galvu. Tikai būs jāizbeidz tas sērdienas svinēt. Un arī par karu runāt. Nekarosies, paldies Dievam. Nebūs tai vīrišķai enerģijai vairs spēku. Nebūs. Tagad pieteikšanas ir sievietes. Atā.